Re, viss ēters ir te! Bet Amerika, jeb bez vēsts pazudušais, izrāda pēc Franca Kafkas darba motīviem Dailes teātrī iestudējis režisors un dramatizējuma autors Dž.Dž. Džilindžers. Izrādē viegla smeldza mijas ar asprātīgu humoru, šķiet emigranta dzīve, kuru pirms 100 gadiem aprakstījis Kafka. Līdzinās tai pašai dzīvei, kuru mūsu ļaudis piedzīvo šodien. Ar izrādes varoņiem tikās Ilze Strenga. Sie schlagen sich die Köpfe blutig um die Beute. Jaunā emigranta Karla Rosman loma izrādē Amerika, jeb bez vēsts pazudušais, režisors Džilindžers uzticējis jaunajam aktierim Edijam Zelānam. Viņa nepieņem, jo īsti viņš pats nespēja iedzīvoties un viņš audzinās citādāk. Bet Amerikā dzīvo pēc citiem noteikumiem, citas tradīcijas, citas paražas, citi ticējumi, dzejnieki, mentalitāte. Stāsts ir par puisi, kurš no Eiropas ar kuģi ieradies Ņujorkā. Te viņš iepazīstas ar visdažādākajiem tipiem, kuri naivo puisi pamatīgi izmanto, un Karls nokļūst uz ielas. Viņš ir kā piedzimis bērns, tīrs kā lapa, tabula rosa, ja kā teica. Un uz viņa glezno un viņa mālē, un viņš neko nesaprot, ka tās krāsas varbūt tās ir netīras, nepareizas, neķītras, ļaunprātīgas, ļaundabīgas. Viņš to visu uztver kā viss ir ļoti labi, viss super. Par rakstāmašīnu neprot rakstīt. Neprot rakstīt. Tas nav nekas briesmīgs. Jāsāk, protams, būs ar pašpieticīgāko amatu un ballēnu. Opa! Amerika, jeb bez vēsts pazudušais, ir vācu rakstnieka Kafkas pirmais romāns. Darbu viņš nepabeidz. Un arī Amerikā viņš nekad neesot bijis. Tas rosina darba dramatizētāju, režisoru Džilindžeru un aktierus tālāk izfantazēt lugas tēlus. Es šajā izrādē atveido 4 tēlus, un viņi ir atšķirīgi ne tas, kā es tur nomainu grimu vai kostīmu, bet tā nokļūšana pie viņiem bija pa ļoti dažādiem ceļiem. Tie ir pat, es pat teiktu, ka dažādi spēles veidi, kā es vienā izrādē eksistēju. Emigranta dzīve citā pasaules malā nav mainījusies arī 100 gados. Tādēļ izrāde jau vairāk raisa skumjas par cilvēku likteņiem. Tas ir tāds mānīgs priekšstats, ka ja tu aizbrauks kaut kur ārpus Latvijas, tad tur kaut kas būs labāks. Patiesībā tā nemaz nav. Es esmu bijusi viena pati Parīzē, dzīvojusi veselu mēnesi, un man likās, jā, ārprāt, cik skaisti, es dzīvoju blakus Triumfa arkai. Es netālu ir Eiffeltornis, nu es tagad dodos ārā, pastaigā pa Parīzi un aizēju līdz tam Eiffeltornim, bet es saprotu, ka es esmu viena pati. Un tāpat arī Karls Rosmans, viņš ir viens pats. Izrādu scenogrāfiju un kostīmus ar aizvadītā gadsimta sākuma smaržu veidojas Ilze Vītoliņa. Ilze Strenga, arī skatlaps Latvijas televīzija.